beidzām naktī, nakts vidū, principā uz mājām aizbraucām nomazgāties, pārģērties, satikt ģimenes un braucām atpakaļ. Un tādā pirmie divi mēneši, manuprāt, mēs strādājam tiešām 24/7. Vēlme palīdzēt citiem parādījās jau no tādā apzinātā bērnībā, jo es pats izjutu šo te palīdzību tādā īpaši izteiktā veidā, bet izjutu to palīdzību pret sevi jau bērnībā, kā es minēju, no daudziem radiniekiem, no cilvēkiem man apkārt, un man izveidojās tā kā sirdsapziņas sajūta, ka man ir kaut kādā veidā tas jādara. Jāpalīdz arī citiem, cik vien es spēju. Bet darbs labdarībā tas nav ar mērķi speciāli darīt kaut ko, jo es kādreiz esmu saņēmis tur palīdzību un tad izlīdzināt tos karmas punktus. Tas nav tāpēc. Labdarības dzīve pilnīgi tā dabīgi mani ieviesojās, bet jautājums ir par to, kad tas sākās, tad es teiktu tādā apzinātā bērnībā. Labdarības dzīvē iegāju vidusskolas laikā, kad kopā ar draugiem sapratām, ka vēlamies palīdzēt Engures apkārtnes vientuļajiem pensionāriem un trūcīgām ģimenēm. Skolas laikā jau sastapāmies ar to, kad ir ģimenes, kurās ir finansiāls problēmas, emocionāls problēmas, un zinājām arī pensionārus, kuri ir palikuši vieni paši, bez radiniekiem. Nonācām ar draugiem pie kopīga lēmuma, ka šiem cilvēkiem ir nepieciešama kaut kāda veida palīdzība. Un Ziemassvētki bija tieši tas laiks, kad mēs par to sākām runāt, un tad tas likās ļoti likumsakarīgi. Tieši Ziemassvētku laikā arī iesākt šo te palīdzību. Jā, ar to nebeidzās. Mēs iesākām labdarības tādas gaitas, labdarības akcijas, labdarības pasākumus. Sākām aptuveni 2010. gadā. Un pēc 3 gadiem, kad vairāk kārtīgi sastapāmies ar to, kad ir problēmas saņemt ziedojumus vienkārši jauniešu grupiņai, kurā nav nekāda juridiska statusa, sapratām, kad ir nepieciešams dibināt biedrību. Un es biju atbildīgs par sponsoru piesaistē laikā, un tad likās arī likumsakarīgi, ka es esmu tas cilvēks, kurš dibina šo biedrību, uzņēmos arī kaut kādā ziņā to iniciatīvu. Tā visu šos, no 2013. gada, kad ir dibināta biedrība, visu šos 10 gadus esam devušies Engures, Tukuma, Mērsraga, Kandavas apkaimēs pie šādām te ģimenēm, pie šādiem pensionāriem. Ukrainas kara sākumā, protams, šī palīdzība jāpārvērtās mazliet citā virzienā. Tas no paša sākuma pat vispār nebija domāts nekādā veidā saistīts ar biedrību. Tas bija mūsu atkal jau darba kolektīva ietvaros. Darba kolektīva ietvaros 25. datumā domājām, kā varētu iesaistīties, ko vajadzētu darīt, lai kaut kā šajā visā situācijā kādam palīdzētu. Jo man personīgi tas ir vienkārši tāds instinkts, tiešām instinktīvi jūtu vēlmi palīdzēt cilvēkiem, kas ir nonākuši nepatikšanās vai grūtībās. Un darba kolēģiem piektdien sapratām, ka kaut ko vēlamies darīt. Sestdien no rīta 8.26. datumā. Atvērām mūsu tādas garažas, darba tehniskās garažas durvis, lai aicinātu cilvēkus nest savus ziedojumus un lai tos cilvēkus, kas vēlas doties uz Ukrainas Polijas robežu, viņus aicinājām savukārt piebraukt šos ziedojumus saņemt. Un tā sākās tas mūsu ceļš uz to, kas biedrība ir šobrīd. Emocionāli tas nebija viegli, bet bija tāds milzīgs draivs kaut kāds, jo cilvēku atsaucība bija milzīga. Un tas to padarīja vieglāku, tas padarīja to daudz vieglāku, jo es nekad nebiju sastapies ar tādu palīdzētāju atsaucību, ar tādu ziedotāju atsaucību, un tas iedeva tādu kopības sajūtu, kad mēs darām to darbiņu kopā, jo
bija pulkstens 8, kad es ar vienu no savām kolēģiem atvērām šīs te garāžas durvis, un pēc dažām stundām jau cilvēki plūda, ar mašīnām brauca, veda ziedojumus, tā aktivitāte bija tiešām nu, tāda ļoti sajūtama, un tas ar katru dienu auga arvien lielāks. Līdz ar to nu, bija emocionāli un arī fiziski grūti, jo nu, miega stundas ļoti saruka tajās dienās un tajā laikā, bet viegli to padarīt, tas jā, nu, tā kopības sajūta. Kapacitāte un cilvēku resursu es teiktu, ka pietika, jo jebkuru problēmu, jebkuru situāciju, kuru nu, mēs tā kā izteicām, pametām gaisā, viņi uzreiz atrisinājās. Bija uzņēmumi, kur bija gatavi ziedot naudu, bija uzņēmumi cilvēki, kur bija gatavi piedalīties ar fizisko palīdzību, un dot savas mašīnas, braukt paši uz to angāru strādāt, braukt uz robežu. Bija uzņēmumi, kuri bija gatavi uzreiz atrisināt dažādas blakus problēmas. Tur, piemēram, nu, iedot mums kafijas automātu, lai vienmēr būtu silta kafija, vest mums pusdienas, dot mums tur kancelēs preces, lai mēs varētu vieglāk organizēt šo te darbu, atbalstīt ar degvielu, lai tie cilvēki, kuriem ir mašīna, kuri ir gatavi braukt, lai viņiem būtu iespēja to izdarīt, ja viņiem pašiem nav šī degviela. Un ļoti, ļoti organiski, kā tāda milzīga puzle, nu, šī lielajā puzle tā kā salikās, katrs gabaliņš atrada to savu vietu. Tas trakākais laiks bija sākot no 1. Marta, kad mēs pārvācāmies no mūsu mazās garažas, kad mēs pārcēlāmies uz biedrības šī brīža telpām, uz mūsu angāru. Es, kad tur iegāju, nu, tā bija pilnīgi tukša noliktava, nolikt tur savu galdu, savu datoru, apsēdos tur viens pats un mazliet nesapratu, kas tagad notiks un ko mēs darīsim. Bet jau tajā pirmajā dienā vakarā tas angārs bija pilns ar mantām, ar mašīnām, ar degvielas kannām, ar guļamaisiem, ar cilvēkiem. Tur bija kā 200 cilvēki. Un tādā tā kā skudru pūznī mēs visi tur skrējām. Un pirmās nedēļas nu, mēs sākām 7-8 no rīta, beidzām naktī, nakts vidū, principā uz mājām aizbraucām nomazgāties, pārģērbties, satikt ģimenes un braucām atpakaļ. Un tādā pirmie divi mēneši, manuprāt, mēs strādājam tiešām 24/7. Šobrīd tas režīms ir mainījies. Protams, tas no lielais skrējiens gribētos teikt, kad ir norimis un mēs strādājam mierīgāk, pārdomātāk. Nav iespējams arī tik ilgi nu, strādāt tādā nemiega un neatpūtas režīmā. Šobrīd nu, mums ir normēts darba laiks. Protams, ka mēs strādājam ārpus tā noliktā darba laika. Mēs komunicējam savā starpā vakaros, brīvdienās un visu laiku esam gatavi reaģēt. Ja neejam uz biedrību kā uz darbu, tad kāpjam mašīnās, braucam uz Ukrainu, meklējam veidus, kā varētu arvien vairāk piesaistīt ziedojumus, kā varētu vairāk reaģēt uz Ukrainas lūgumiem pēc palīdzības. Tas darbs ir daudz sistemātiskāks un mierīgāks, bet tāpat no tās nostrādātās stundas, tās stundas, ko tu pavadi domājot par šo, situāciju par šo karu, par šo palīdzību, jā, nu viņas tāpat ir daudz vairāk nekā normālā darbā. Visu iepriekšējo gadu mums bija 3 tādi pamatdarba virzieni. Mēs sūtījām humanitāro palīdzību uz Ukrainu, mēs palīdzējām ukraiņiem, kas ir uz vietas Latvijā. Mūsu angārā mums ir izmantots tāds bezmaksas veikaliņš, ukraiņi var nākt pēc palīdzības uz turieni. Un mēs sniedzām palīdzību tiem ukraiņiem, kas bēg cauri Krievijai, no Ukrainas cauri Krieviju tālāk uz Eiropu, mēs viņiem palīdzējām uz robežas, uz Latvijas-Krievijas robežas, sagaidījām tos cilvēkus, kuriem ir jāgaida ilgstoši savus nākamies transports. Taču šobrīd robežas projekts ir noslēdzies un aktīvi turpinam strādāt ar humanitārās palīdzības sūtīšanu uz Ukrainu. Arī saglabāsim atbalstu ukraiņiem Latvijā. Centīsimies to transformēt, lai vairāk motivētu cilvēkus varbūt pašiem pa sev parūpēties. Un mūsu viens no šī gada mērķiem ir arī aktīvāk, daudz aktīvāk palīdzēt latviešu ģimenēm. Brauciens uz Ukrainu ir ļoti vērtīgs. Es nesajūtu tādas fiziskas bailes, jo vienmēr ir liekas pašam, ka viss būs kārtībā, kad nekas jau nenotiks.
bet tas iedod tā atrašanās Ukrainā, satikt ukraiņus Ukrainā, kuri ir tur, kuri nav degušies bēgļu gaitās, kuri ir saglabājuši savas dzīves Ukrainā un kuri ir sapratuši, ka viņi vēlas arī maksimāli iesaistīties un palīdzēt, tas dod tādu papildus motivāciju un tas palīdz saprast, ka nav iespējams apstāties, ka mums ir viņas jāatbalsta. Ja mēs ikdienā šeit savā nosacīti tādā savā sulā vāroties, dzirdam ziņas, aizsūtam vienkārši palīdzību, pašiem dažkārt liekas, tu vienkārši aizved to palīdzību un nezini jau tās 100% varbūt, kurš tad cilvēks viņu saņem savās rokās. Ja? Mēs zinām partnerus, kam mēs atdodam, bet neredzam varbūt cilvēks, kas tieši paņem rokās tās mūsu sūtītās lietas. Tad esot Ukrainā, satiekot šos cilvēkus, tas, protams, tev iedod tādu papildus dzinuli turpināt strādāt. Dzīvošanai sev vai pietiek laika? Es teiktu, ka jā, jo man ļoti patīk strādāt. Manā normālajā dzīvē es pelnu iztiku, esot divos uzņēmumos, divās uzņēmējdarbībās. Es nodarbojos ar pasažieru pārvadājumiem un ar nelielu kempingu. Man tiešām ļoti patīk strādāt. Šis, protams, paņem ļoti daudz laika, tas atņem laiku gan darbam, un tas, protams, atņem laiku arī ģimenei un kaut kādām savām privātajām izklaidēm. Man nekad nav īsti bijuši hobiju. Man vienmēr ir visi mani hobiji saistās ar strādāšanu, bet šajā laikā kaut kā liekas, ka nevar īsti atļauties. Tad sirdsapziņas pārmetumu tajos mirkļos, kad es daru kaut ko, kas ir tikai tur tīri manam priekam. Skaidrs, ka tas ir nepieciešams, vajag atslēgties, vajag atslēgt smadzenes gan no viena darba, gan otra, gan trešā, bet es to spēju izdarīt uz tādu īslaicīgu periodu. Un, protams, kad mani biedri, mani kolēģi un draugi jau reiz par reizei atgādina to, kad ir nepieciešams vienkārši izvilkt galvu no tā ūdens un paskatīties mazliet apkārt. Es vispār cenšos īpaši daudz ko nenožēlot, jo pieņemt visu, kas ir noticis, pieņemt to kā tādus esošus faktus, bet es ceru, ka pietiekam laicīgi esmu sapratis, ka pavadu vairāk maz laika ar saviem bērniem. Maniem bērniem ir 5 un 6 gadi. Un var just, ka viņas no tādiem maziem bērniņiem jau pārvēršās par tādiem bērniem, kuriem jau ir tāds saprāta vecums. Es ceru, ka es pietiekami laicīgi esmu sapratis to, kad ir jāvelt laiku arvien vairāk arī viņiem. Es sapņoju par to, ka mēs tiešām varētu dzīvot daudz mierīgākā un daudz izpalīdzīgākā pasaulē. Šobrīd ir mazliet tāda sajūta, ja seko līdzi, kaut kādiem vēstures notikumiem, bībeles ierakstiem un par to, ko cilvēki vēsturiski runājuši, tad šobrīd ir tāda sajūta, ka pasauli iet uz galu. Visādi notikumi par to liecina. Bet ņemot vērā to nenormālu ātro pasaules attīstību un notikumu attīstību, es ceru, ka mums izdosies arī pamainīt varbūt to virzienu un izdosies tādiem labajiem cilvēkiem un gudriem prātiem varbūt izdosies pievērst uzmanību no tiem cilvēkiem, kuri ir vienaldzīgi, lai viņi vairs nebūtu tik vienaldzīgi, jo es uzskatu, ka vienaldzība ir tas, kas cilvēks aizved postā. Jā, es esmu bieži vien diezgan vientuļš un kaut kādā ziņā arī vienpatis, lai gan tā no malas varbūt nešķiet, jo es mūžīgi esmu ar kādu kopā un man ir jāpievēršās diezgan nopietni tam, lai es varētu atrast laiku pavadīt viens pats. Tādi mirkļi ir diezgan maz, bet man patīk tas šums, man patīk tas skrējiens. Dažkārt, protams, ir, tad, kad tu apgulies gultā un saproti, cik ātri viss notiek, un kad tev tā pazib tā dzīve gar acīm, tad pārņem tāds pārdoms par to, vai tas ir tā vērts. Bet ņemot vērā to, cik daudz tādos jaukos brīžos man izdodas piedalīties, tad es teiktu, ka es esmu laimīgs, jā.